Un šodien pieminam arī tos, kuri Staļina režīma dēļ cieta vairākus gadus iepriekš. Viens no viņiem jauns students, kurš entuziasmu pilns devās mācīties uz Krieviju, bet 1937. Gadā tika izsūtīts uz soda nometni Buhārā, tikai tāpēc, ka bija latvietis. Vēlāk Augusts Bērziņš kļuva par kokvilnas audzēšanas zinātnieku Taģikistānā. Šonedēļ pie viņa kapa ziedus nolika brāļdēls Andris Bērziņš. No Taģikistānas turpina Madara Līcīte. Taģikistānas galvaspilsēta pēdējos gados kļūst par industriālu pilsētu. Dušanbē kapsētā, kur radus vairāk kā miljonus mirušo, kāds kapakmens vēsta, ka tās ir mūža mājas arī Augustam Bērziņam. Viņš ir valsts prezidenta Andra Bērziņa tēva brālis. 71. Gadā viņš parādījās pie mums Nītārē, pie savu brāļu, man tēvu. Jā. Tad tas sākās tā vēsture, ka viņš tomēr dzīves, ka viņš ir neko jau nezināja pilnīgi. Es vismaz nezināju, un arī, bet es domāju, ka man arī, es tā arī neprasīju tieši, vai tās kaut ko zināju, es domāju, ka nē, ka tas bija baigais pārstraigums. 1937. Gadā Padomju Savienībā tika pieņemts Staļiņa lēmums iznīcināt latviešu. Augusts Bērziņš palicis dzīves soda nometnē Buhārā, nonācis Taģikistānā. Ģimenei gan viņš īsti nav stāstījis par to, ko bija spiests piedzīvot. Viņš Taģikistānā bija kokvilnas institūta direktors, ja, un acīm redzot, to jau viņš arī slēpa, es tik, cik mēs bijām pie viņa, viņš visu laiku, tur mums padarbojas sēdēja un visu laiku, Viņam viss tā vienmēr man iekrits, viņam tā redze bija briesmīga švaka, un tās brilles bija, nezinu, cik biezas izskatījās, tā kā mēs tur smējāmies, ka viņš ar pudeļu stikliem lasa. Bērziņš pie savu tēva brāļu Taģikistānā ciemojies dažas reizes un atceras skaisto tēvoču rožu dārzu ar vismaz 70 šķirņu rozēm. Viņš nomira ziemā, un tas tā arī faktiski pavēlu paziņoja, es jau droši būtu aizbraucis, jo tā ziņa atnāca tikai faktiski jau, kad ir apglabāts. Lai onkulis guļ. Valsts prezidents skumji atzīst, ka ģimenei pagaidām nav sīkākas informācijas par savu radinieku piedzīvotajām šausmām svešumā, kur viņš bija spiests doties un cieta tikai tāpēc, ka bija latvietis. Madara Līcīte, Gatis Bergmanis, Latvijas televīzija, no Dušanbē, Taģikistānā.